Vienā no komiteju sēdēm bija jālem par 3 dzīvokļiem, vai pašvaldība turpinās īres līgumus ar līdzšinējiem īrniekiem. Deputātu vairākums atturējās. Kāds lēmums pieņems, tāds pieņems, līdz ar to mēs arī virzīsim atkārtoti uz jaunu komiteju. Bet faktiski viņi turpina dzīvot, kamēr nebūs pieņems attiecīgs lēmums. Neviens, protams, nevienu neizliks no dzīvokļiem, jā. Opozīcijas deputāta Ināra Groce stāsta, sēde noritēja pāris minūšu laikā. Attiecīgās komitejas vadītāju deputāti Olgu Strodi no Kopā Latvijai šodien neizdevās sazvanīt. Līdzīgi īsa un neproduktīva šodien bija arī otra, šoreiz Finanšu komitejas sēde. Un vēl pašvaldības deputāti nespēja sadalīt valsts mērdotāciju peldēšanas nodarbībām. Darba dienu pirmajā pusē Rēzeknes pilsētas pelnbaseinā rosās sākumskolēni, kas tikai apgūst peldēt prasmi. Vismaz kaut kādas pirmās prasmes, ja? Dažs ir pirmo reizi baseinā ticis, ja? Un tomēr peldēšana tas ir ļoti svarīgi bērniem. Ja? Rēzeknes pilsētas peldbaseins šodien darbu uzsāka vēlāk nekā ierasts – novembrī. Peldēt prasmes nodarbības mēneša garumā izpalika ne tikai pilsētas, bet arī novada bērniem. Rēzeknes novada pašvaldībā skaidro, ka no viņu skolām tie ir apmēram 400 bērni. Tagad nodarbības norit, bet nav skaidrs, no kādiem līdzekļiem tiks sektas pilsētas bērnu treneru algas. Šodien tam bija jānovirza valsts mērģotācija, bet vairākums deputātu atturējās. Tā, kolēgi spēlē savas spēlītes un vēlās tad izdarīt tā, lai neviens lēmums nav pieņemts. Līdz ar to nākošu ceturtdien domes sēde nenotiek. Šobrīd tā ir spēle ar valsti, kurš kuru pārtrumpos. Nu, tas ir atkal jauna taktika. Un tagad droši vien, kā pozīcija gaida, kāds būs valdības lēmums vai valdības rīcība uz šo taktiku. Un viņa cerība ir tā, ka tā būs domas atlaišana. Šodien no lēmuma pieņemšanas atturējās teju visi deputāti, kas domē ievēlēti no saraksta, kuras līderis Aleksandrs Bartaševičs pirms mēneša atstādināts no domas priekšsēdētāja amata. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.